Neatkarīgais krievu tīmekļa izdevums Mediazona apkopojas sarakstu ar Krievijas drošības dienestu meklēšanā izsludinātiem cilvēkiem. Meklēšanas iemesls ir Krievijā sāktas krimināllietas gan pret ārzemniekiem, kas karo Ukrainas armijas rindās, gan pret tiem, kas pieņēmuši Krievijas varai netīkamus lēmumus. Starp gandrīz 96 tūkstošiem Krievijas varas iestāžu meklēto ir arī vismaz 156 Latvijas iedzīvotāji, un no viņiem 83 Latvijas politiķi, 15 no Rīgas domes, kuru ziņā bija lēmumi par pieminekļa nogāšanu Uzvaras parkā. Krievijas drošības iestādes meklē arī vairumu no iepriekšējā sasaukuma Saeimas deputātiem, kuri pieņēma lēmumus, lai padomju armijas karavīriem veltīto pieminekļu demontāžu varētu īstenot. Jūs man par to informējāt un nojaut, ka tā varētu būt noteikti bija, jo mēs nevaram palikt nepamanīt tādas lēmumus pieņemot, gan strādājot ministru kabinetā, gan arī tagad Saeimā mēs esam saņēmuši informatīvas vēstules un rekomendācijas varētu teikt, plānot savus ārvalstu braucienus vai ceļojumus, arī privātos ceļojumus saprātīgi, rēķinoties ar riskiem un uz tām valstīm noteikti nedoties, kuras ir Krievijai draudzīgas. Man jau tā šķiet, ka mēs esam atgriezušies augstākā kara periodā. Bijušais aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis bija iepriekš plānojis apmeklēt Sibīrijā vietas, kur izsūtījumā dzīvoja viņa mamma. Es tiešām vēlējos aizbraukt uz to vietu, kur viņa bija izsūtīta. Iespējams, ka varbūt varētu pat satikt kādu no tiem cilvēkiem, nu jau paudzēs, kuri arī zināmā mērā palīdzēja, lai viņi palikt dzīvi. Bet nu, šobrīd tas ir pilnīgi skaidrs, ka man tur, diemžēl, laikam nekad vairs neizdosies turien doties. Bijušais Saeimas deputāts Vjačeslavs Dombrovskis atšķirībā no pašreizējā parlamentā pārstāvētajiem deputātiem neseņēma šādu brīdinājumu vēstuli par izvairīšanos no Krievijai draudzīgu valstu apmeklēšanas. Arī viņš ir iekļauts Krievijas drošības iestāžu sarakstā. To nezinot, septembrī viņš par mata tiesu izglābās no Krievijas spēcdienestu nagiem Kirgistānā, pateicoties diplomātu darbam. Tad varbūt šodien jūs redzētu Krievijas kanālos kaut kādu paraugu prāvu ja, par kādu Latvijas pilsoni. Mūsu diplomatiskā dienestu nu, cilvēki jau faktiski nu, tad redzēja to sarakstu, tad, kurš bija Kirgistāna policija, un tas saraksts bija nu, gan es, gan vairāki citi Saeimas deputāti, un nu, jau tad bija pilnīgi skaidrs, par ko tas ir. Krievijas meklēto cilvēku sarakstā iekļaut arī vairāki pašreizējās valdības ministri, toskait iekšlietu ministrs. Piemērs, kas bija ar Vjačeslavu Dombrovski, nu, protams, ka liek aizdomāties, tomēr, ka būtu jāpārdomā. Reāli tādā situācijā mēs pašlaik atrodamies, ka būtu jāpārdomā, kur mēs braucam un ko mēs daram. Šobrīd ar šo sarakstu, acīm redzot, Krievija vēršas ar pie nākamās taktikas iebiedēšana, amatpersonu iebiedēšana, lai nepieņem šādas lēmumus. Mēs visi to vērtējam šo Putina darbību kā pretiesisku un politiski motivētu. Tas, kas ir mūsu uzdevums, pateikt, ka Latvija nepakļausies un nepadosies šādai iebiedēšanas metodikai, arī pat, ja tas tiek darīts ar šādām krimināla tiesiskām metodēm. Politiķi norāda, ka, lai gan iebiedēšanai nepakļausies, vienlaikus aicina amatpersonas un politiķus vērsties pēc padoma ārlietu ministrijā pirms došanās ārpus Eiropas Savienības vai NATO dalību valstīm. Zandozo Baloda Kaspars Markus, Latvijas televīzija. Un tikko arī esam saņēmuši ārlietu ministrijas paziņojumu saistībā ar šo situāciju, un tajā pausts ārlietu ministrija rīt uz ministriju ir izsaukusi Krievijas federācijas vēstniecības pagaidu pilnvaroto lietvedi Oļegu Zikovu, lai saņemtu paskaidrojumus par publiski pieejamo sarakstu ar Latvijas bijušajām un esošajām amatpersonām, pret kurām Krievija ir ierosinājusi politiski motivētas lietas. Ārlietu ministrija ir saziņā ar Latvijas tiesību aizsardzības institūcijām, lai pārbaudītu publiski šo informāciju un mazināt eventuālos riskus, un tāpat ārlietu ministrija arī strādājot kopā ar Eiropas Savienības partneriem, lai šo jautājumu risinātu globāli, un ministrija arī atgādina, ka jau iepriekš ir bijušajām un esošajām valsts amatpersonām rekomendējusi rūpīgi izvērtēt braucienus ārpus Eiropas Savienības un NATO valsts teritorijām, tostarp arī, ja šādi pārbraucieni notiek tranzītā.
Un jau nu pat minējām, ka šajā Krievijas veidotajā sarakstā ir iekļauti daudzu valstu politiķi un arī Lietuvas un Igaunijas amatpersonas līdzīgi komentējušas Krievijā tapušo sarakstu. Igaunijas premjerministre Kaja Kallasa paziņojas, ka Krievijas lēmums izsludināt viņu meklēšanā ir ierasta iebiedēšanas taktika un tajā nav nekā pārsteidzoša. Mēs turpināsim spert savus līdzinējos soļus, atbalstīt Ukrainu, stiprināt Eiropas aizsardzību un cīnīties pret Krievijas propagandu. Tā uzsver Kallasa. Savukārt Lietuvas kultūras ministrs Saimons Kāris, kurš arī iekļauts sarakstā, sacīs, ka ir gandarīts, ka viņa darbs, lai iznīcinātu sovietizācijas drupas, nav palicis nepamanīts. Viņš paudis, ka Krievijas režīms dara to, ko vienmēr ir darījis. Cenšas apslāpēt jebkuru brīvības vēsmu, cīnās pret demokrātiju, cilvēku tiesībām un brīvībām un turpina izdomāt savu stāstu, kas ir ārpus jebkādiem faktiem un loģikas. Jāpiebilst, ka Krievijā ir izveidota īpaša tā dēvētā denacifikācija. Izmeklēšanas nodaļa, kas safabricē lietas pret Putinam un varai nevēlamām personām.